dāmas un godātie kungi, mēs esam gatavi sākt šīs dienas pasākumu, kur šaucās ekspertu diskusija. Diskusijas tēma ir starptautiskas konkurētspējīga zinātnes potenciāla veidošana Latvijā. Kā jūs redziet no tā ekspertu kopuma, kas šodien sēž pie šī te galda, tad mēs esam mēģinājuši šeit aicināt cilvēkus gan no zinātnes, gan no ekonomikas, gan no zinātnes politikas veidotājiem, lai mēs varētu paskatīties uz šo jautājumu no visiem aspektiem. Jo kaut vai paskatoties uz tiem cilvēkiem, kas šeit pārstāv zinātni, no vienas puses, domāju, jautājums, vai Latvijai ir iespējami konkurētspējīgi zināt, uzreiz ir atbildēts. Jo man liekas, ka konkurētspējīgi zināt lielā mērā ir konkurētspējīgi zinātnieki. Bet es domāju, ka patiesībā jautājums nav tik vienkārši, vai mēs patiešām zinām visus savus konkurētspējīgos zinātniekus Latvijā, kā viņus identificēt, kā pateikt, kurš tad atbilst šiem kritērijiem, kurš neatbilst šiem kritērijiem. Un, protams, mēs saprotam, ka konkurētspējīga zinātne nav pašmērķis. Mēs droši vien sagaidām no šīs zinātnes kaut kādu atdevi sabiedrībai, ekonomikai, tautsaimniecībai un tā tālāk, un gribētos ieraudzīt arī šo sasaisti. Kāpēc tad mēs gribam, lai mums ir tā konkurētspējīgā zinātne, kāds sabiedrībai kopumā no šī ir labums. Es domāju, ka mēs esam izveidojuši interesantu ekspertu salikumu. Mēs esam aicinājuši šodien šo diskusiju vadīt un moderēt Vjačeslavu Kašķēru. Man nolūk, lai moderators nebūtu kāds no malas, kurš tikai aptuveni saprot par to, tad šie cilvēki, kas šeit ir atnākuši, par ko viņi gribētu runāt, lai diskusijas moderators patiešām saprastu to drēbi no iekšpuses. Tā kā es domāju, ka mums būs gan interesanta, gan saturīga diskusija, kuras rezultātā varbūt kāda jauna ideja radīsies. Nu, tad vārds Vjačeslavu, lai viņš sāk šo pasākumu. Paldies! Man ir liels prieks un gods, protams, sveikt jūs visus šeit un klātesoši redzēt plašu skatu un putnu lidojumu, ceram, tā vide arī nedaudz ietekmēs mūsu domas. Lūk, un iesākumā pirms panela diskusijas mums ir vairāk ievadu uzstādījumi, un pirmajai ievadu runai es dodu vārdu Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāji Innas Steinbuks kundzei. Lūdzu. Paldies. Jūs man atļaujieties sēdēšu, jo obligāti nē. Es domāju, mēs brīvi varam. Mēs neesam daudz, vai ne, tā kā jūs mani. Jūs man dzirdēsiet noteikti, tā kā. Tieši vai tas netraucē, Jūs mēs sapratam, ka latvieši ir ļoti daudz, kur pasaulē. Mums skatās no Amerikas, mums skatās no Īrijas, no Anglijas un tā tālāk. Super. Skatīsimies. Es ceru, ka mēs uzzināsim, cik mums šodien būs klausītāji. Es domāju, ko es jau notiek. Statistika vienmēr tiek. Bet piekdienas, pēcpusdienas sēņas nav, kas meģo sarītas. Tas par to konkurētspēju, vai mēs kā panēcam konkurētspēju, un tā visu pašu piedāvājam, ko? Jā, čemši runiem, jo mēs tā, ko mēs jūtīsim, ar kādiņas apēļas. Tas vienāks, mēs tam ir skatāms arhīvu, tā kā arī tad sēņošana ir beigusi. Ā, nu tad es jau 5-7. Tas ir tās sēņas, skatās 5-laika arhīvā. Paldies pasākumā organizatoriem par to, ka man ir tāda iespēja uzstāties un pateikt kaut ko diskusijas sākumā. Īstenībā ne tikai pie šieva kundze, bet arī es saprotu to drēbi no iekšpuses, jo vairākus gadus strādāju Zinātņu akadēmijā, pēc tam universitāti, un man nav liekas, ka es tiešām saprotu, par ko es runāju. Man ir ļoti liels prieks, ka šodienas diskusija notiek īpaša laika periodā. Pirmām kārtām ir septembra sākums, un septembrī visi jau domā gan skolnieki, gan studenti, gan vecāki par jaunu mācību gadu. Un jaunais mācību gads vienmēr ir jauna pakāpe uz zināšanu virsotni. Un jo labākā ir izglītība no pašas bērnības, jo labākas ir izredzes tiem labi apmācītiem jauniešiem pēc tām turpināt savas zināšanas ceļu uz ekscelenci un arī
tas viņam pavērts ceļu arī sevi parādīt un pierādīt zināt. Jo laba izglītība neapšaubām ir konkurētspējīga zinātnēs neatņemama sastāvdaļa. Ja mums nav labi izglītotu cilvēku, kur tad ir tas potenciāls? Tad, protams, kā jūs teicat, ir ļoti daudz mūsu cilvēku ārzemēs, bet nu, arī ne visi viņi, kā saka, ir sasnieguši, dabūjuši to labu izglītību. Varbūt sākot? Es labonām zinātnēm neesot skolā. Tieši tā. Šodien ir arī cits pasākums, kas notiek Latvijā, un tā ir Rīgas konference, kurā tiks runāts par Latvijas drošību. Un kāpēc es pieminēju? Es, protams, ka tas ir cits stāsts, un tā liela konference nevar aizvēnot mūsu pasākumu, bet savā ziņā tas arī ļoti zīmīgi, ka diskusija notiek laikā, kad principā Eiropā ir novažījusies par ģeopolitisko situāciju, par to, vai mums ir apdraudējumi un kā tos apdraudējumus mazināt. Ja es turpināšu šo tēmu attiecību uz mūsu diskusiju, tad mūsu uzņēmējiem, man liekas, ka tas visas sankcijas un to sankciju ietekme ir ļoti labs signāls, ka viņam ir jādomā par konkurētspējīgu produkciju ar plašu noietu tirgu, ar lielu pievienotu vērtību, ka nevar tomēr paļauties uz to, ka mēs varam tikai pārdot, nezinu, Krieviju, Baltkrieviju, Ukraiņu, tā tālāk valstīm, kurām nav īpaši liela pieprasījuma, kas saka pārtikas preces. Nu, es vienkāršotu to situāciju, bet nu, doma ir skaidra, ka ja mēs būsim konkurētspējīgi, tad mēs varēsim dabūt citus noieta tirkus, ne tikai. Nu, jau tagad tirdzniecības bilans nav jau tik slikta, bet tomēr tas eksports uz Krieviju ir liels, un lai mazinātu atkarību, jāražo kaut kas cits preces, citu pakalpo. Bet to nav iespējams ražot bez inovatīviem risinājumiem. Inovatīvi risinājumi savukārt nav iespējami bez zinātnes un bez pētniecības. Nu, principā, zināt, kā arī un spēja rāst inovatīvas risinājumus Latvijā ir ļoti dzīves sākmes, sakot ar pasakām, kur trešais spēlbēls briesmas pārvars un pusi karaļvēls iegūs, izmantojot nevis fizisko spēku, bet gudro padomiņu. Un beidzot ar jaunlatviešiem, kas tālo ceļu uz zinību pilīm, bija gatavi mērot pat ar kājām. Es domāju, ka nekas mūsu dzīve nav īpaši izmainījies. Ja mēs joprojām esam gatavi, kas sāk uz varoņdarbiem, ja ir potenciāls. Bet tas potenciāls, tas ir viegli sākams vārds, bet tas ir ļoti grūti uzdevums, ļoti grūts uzdevums. Netālu no mums atrodas Gaismas pils, kurā šodien notiks arī tā konference, Rīgas konference, par ko es runāju. Un kas citu starpā, tas Gaismas pils stāsta par drošības, tas ir citāds, drošsirdīgiem jātniekiem, kuri jāielaid uz kalnā, lai izglābtu princesi. Tas paveicams ar spēcīgu gribu spēku un neatlaidību. Tā teicis projektu autors Gunārs Birkers. Nu, kādā veidā tas citāts ir attiecināms uz mūsu šodienas diskusijas ļoti tiešā veidā, jo principā zināšanas apgūve un konkurētspējīga zinātnes potenciāla radīšana, tas ir vien mērķis uz kalna virsotni, kas tiešām grib neatlaidību un grib spēku, bez tā nav iespējams. Jāsaka, ka Latvijā diezgan daudz tajā ceļā uz virsotni palīdz Eiropas Savienību. Jo Latvijas, kā arī citu dalību valstīm, citām dalību valstīm ir pieejami līdzekļi. Latvija, principā, ir nu, kā saņēmēju valstī, ir tiešām priekšroka, tāpēc, kā mēs saņemam diezgan daudz. Mēs saņemam diezgan daudz gan izglītībai, gan arī zinātnē. Bet ir arī tādas programmas, kuras nav Latvijas aploksnē,
piemēram, tās apvārsnes 2020, kur principā ir iespēja piedalīties un konkurēt un vinēt, bet, nu, tas arī ir ļoti sarežģīti, bet starp mums ir cilvēki, kuri to var ar to izdarīt un arī radīt ļoti pozitīvu piemēru citiem. Bet, protams, ka nevar paļauties tikai uz Eiropas līdzekļiem. Tas nav normāli. Mēs jau sen Latvijā runājam par to, ka tas finansējums no nacionāla budžeta, bet arī no privātu līdzekļiem ir ļoti nepietiekoši. Un ņemot vērā, kā arī valsts budžets ir tomēr ierobežots, un ņemot vērā, kā mūsu dienās ir ļoti daudz izaicinājumu, taiskaita drošība, taiskaita veselība un tā tālāk un tā joprojām, mēs laikam nevaram cerēt tikai un vienīgi uz valsts budžetu. Drīzāk ir jāmēģina piesaistīt privātu sektoru uzņēmējus, lai viņi sadarbotos, lai viņi paši apzinātos to potenciālu, kur viņam dod sadarbībā ar zinātniekiem. Tas ir apusē izdevīgs process, bet kā to panākt, tas ir liels jautājums. Latvija ir izstrādāta viena speciālajā stratēģijā, ir iezīmētītie, ir iezīmētas jomas, kur Latvija var būt, ka Latvijai varētu būt salīdzinoši priekšrocības. Tas viss ir ļoti skaisti apsveicami, bet kā tās strādās reālajā dzīve, to dzīve radīs. Bet manā skatījumā, ka tieši šodienas diskusijai ir arī ļoti liels potenciāls, un eksperti var rast laikam neordināros risinājumus vai atrast citus izaicinājumus vai arī kaut ko ieteikt mūsu Latvijas varas pārstāvjiem, kā rīkoties. Par sakot, es vairāk negribu šodien atņemt no jums ļoti vērtīgu laiku, ņemot vērā, kā šīs dienas diskusijas bija uzaicināta tieši nevis eksperta kapacitāte, bet kā Eiropas komisijas pārstāve. Bet noslēdzot to savu ievadrunu, es gribu atgādināt, ka Eiropas komisija savās rekomendācijā ir, bet arī citos dokumentos, vairāk kārt ir uzvērusi, ka ir ļoti liela nepieciešamība uzlabot un pilnveidot Latvijas augstāko izglītību un pievērst lielāku uzmanību tieši inovatīviem risinājumiem un inovatīvu risinājumu finansējumam. Tā kā es ļoti ceru, ka Latvijas jauna valdība, kur drīz jau tiks ievēlēta, neaizmirsīs par tām rekomendācijām, bet otrādi īstenos to, lai mēs visi no tā varētu vinēt. Paldies par uzmanību, es tiešām pabeigšu šodienas diskusiju. Paldies, liels paldies Šteinbuks kundzei par ievadu uzstādījumiem. Tagad es aicinu savu redzējumu pateikt šīs mājas saimnieku pārstāvim. Lūk, jo kā reiz izskanēja šī tik ļoti nepieciešamā sasaikna ar starp zinātni un izņēmēju darbību, tādēļ esmu lielu prieku dot vārdu Svedbanka galvenajam ekonomistam, Mārtiņam Kadāk. Līdz mums būs arī uzskats materiāli, gatavs Mārtiņ būtu. Kā man labāk ir staigāt, vai jūs es labāk pastaigāšu? Kā jūs ērtāk jūtaties? Paldies, liels prieks uz šeit redzēt. Man ir liels prieks, tīstībā vairākos tādus aspektos. Viens, es arī esmu beidzis Latvijas universitāti, un līdz ar to man ir liels prieks, ka Latvijas universitāte ir produktīvs gan, tā kā mums ir jublēji, protams, liels prieks apsveikt, bet otra lieta, es jūtos attiecīgi par to, ka Latvijas universitāte ir skatās plašāk, nevis, teiksim, universitātes ietrūks, bet visas sistēmas ietrūks un skatās tiešām, ko darīt ar Latvijas ekonomikas izaugs un kā tā palīdzēt un kāda būtu izglītības lūņas. Jā, būtu nebūtams jau plaši, ļoti labi, bet nevienot kāds redz, ka mazliet miglāja tā nākotumē, teiksim, tas lietas diezgan daudz ir neskaidrs. Un ko es šodien, kā es sapratu, ja ko māns gribēju, lai es pastāstu, tas varbūt vairāk paskatīšos ļoti īsi. Tikai dažas lietas iemtieši, protams, nedomāju, ka tas ir kaut kāds vispusējs un, teiksim, izsmegošs apskats.
vai viedoklis, bet es gribu apsīties uz dažām lietām, kā ekonomis varētu domāt. Kāpēc zinātnieks svarīgi, kāpēc zinātnieks svarīgi? Vai mēs bez zinātniekiem varam dzīvot, jā? Nu, apmēram dažas jautājumas no šīs puses. Un, manuprāt, tā būtiskā lieta, kas Latvijai varbūt mazliet traucē, ka mēs zinātni daudzos gadījumos uzturam, kā es esmu rakstījis angliski, nu, kā izmaksas, jā, cost center, bet nevis kā ieņēmumu ģenerētā, nevis revenue generator, jā? Un tur tā problēma nav tikai sabiedrības pusē to prasa vienmēr ienākums, bet daudzos gadījumos, manuprāt, arī zinātnieki skatās vairāk uz to nu, procesu, ja, bez ekonomiska kāda rezultāta. Ja. Tādēļ daudzos gadījumos netiek cieši piesaistīti tiem mērķiem, un par to es arī mazliet mīnošu pastāstīt. Līdz ar to viennozīmīgi, manuprāt, tādas puses. Okay. Vai ekonomika? Dažas jautājums, ja es uzdošu. Pirmais, vai ekonomika var iztikt bez zinātnes un zinātnieku? Protams, ka var. Ja. Protams, ka var iztikt. Ja. Vienīgais dzīve būs diezgan šloka. Ja. Un līdz ar to, ja mēs gribam nabadzīgi dzīvot, ja, riskēt ar to, ka tie gudrākie cilvēki daudzos gadījumos aizbrauks, ja, tas dzīves līmenis ir diezgan zems, nu, tad mierīgi. Ja. Personāla vadītājs parasti izmanto tādu tiesību. Vai ir jēgas investēt darbiniekos, ja viņi atradīs darbvietas kaut kur citur un aizies. Ja? Un tā atbilde parasti ir tā, nu jā, pamēģiniet neinvestēt, un ko jūs darīsiet, ja viņi paliks. Ja? Un es tad, protams, ja mums tas mēģis ir dzīves līmeņu uzlabot, ja? Sākot no otras puses, ja? Atšķirīgi skatīties. Ko mēs no ekonomikas zinām? Protams, ja mēs gribam dzīves līmeņu uzlabot, tad daudzos gadījumus tas nozīmē augstāk ienākumu. Ja? Vienkārši sakot, labākas algas. Ja? Diemžēl, ja mēs skatāmies, no kuriem šīs algas rodās, šīs algas rodās no tā, ka ir atbilstoša ražības, ja, ka ir atbilstoša spēja pelnīt. Ja. Un tad ir jautājums, kas šo ražību paveic. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz ekonomikas literatūru, mēs redzam pēdējā laikā īstenībā ļoti plašu akadēmisko literatūru, kas mēģina saprast ar šo ražīgumu rada. Un viennozīmīgi tā atbilde ir, ražīgums rodās diezgan īpašos apstākļos, Jā, tur ir dažādi klastera efekti un tās lietas, bet pamatā tomēr ir prasmes. Un prasmi pamatā tādos gadījumos ir izglītības līmenis. Un šeit esmu devis vienu piemēru no vienu vadošajiem darba tirgus pētniekiem pašlaik pasaulē un Retina Berkeley universitātes 13. Gadā publicētās grāmatas, kur tiek salīdzināti ienākumu līmeņi. Jā, šie ir salīdzināmās cenās. Jā, nominālās cenās, proti, ja inflācija tiek ņemta. Vērnā, tas, kas īsti uz papīri, tad visiem, protams, ienāka malu. Ja? Bet, ja jūs ņemtu inflācijas efektu ārā, protams, skatāties uz īsto pirspēju, ko mēs redzam, šeit ASV dāta Baltijiem vīriešiem, ja? Pēc izglītības līmeņa, 11. Gada dolāros, ko mēs redzam, 80. Gada šis ienākuma līmenis un 2010. Gada, ko mēs redzam, ka tiem ienākumiem, tiem izglītības līmeņiem, ja, kas ir zemāki, par koledžu līmeni šie ienākumi ir kritušas. Līdz ar to teicu, tie iedzīvotāji, kuriem izglītība ir zema, ienākuma līmenis 2010. Gadā, līdz ar to arī spēja tērēt un dzīves kvalitātes līmenis, ir krietni zemāks nekā tas bija 80. Gadā. Un tie, kas iepūst no šīs ekonomikas izaugsmes, ja, kuriem dzīves līmenis tiešām kāpja, tas ir tiem, kuriem ir vismaz koledžu izglītība. Ja, koledžu nav savu izglītību. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka no izaugsmes iegūst tiekami labāk izglītību. Un ja sabiedrības daļa, jo lielāka sabiedrības daļa ir laba izglītība, ja, kas šo ražīgumu var radīt, jo lielāka daļa iedzīvotāji tiešām arī jūt šo ievākumu kāpuši. Un ļoti līdzīgas datus mēs redzam praktiski par visām pasaules valstīm. Teiksim, varbūt mēs neredzam kritumus, bet mēs viennozīmīgi redzam krietni straujākus ienākumu kāpumus tām iedzīvotāju grupām, kur šis izglītības līmenis ir krietni augstāk. Līdz ar to, ja Latvija grib būt attīstīta valsts, jā, tad bez izglītības, un tā skaitā, ja bez zinātnes, un tam es pievēršos, kas mazliet vēlāk, un mēs iztikt nevarēsim. Līdz ar to, tā atbilde viennozīmīgi, lai ekonomika var iztikt bez zinātnes un zinātnieki, ja mēs gribam būt turīgi, tad nē, jā, tas nav iespēja. Vai Latvijā ir konkurētspējīga zinātne, un Mārcis jau sākumā atbildē, protams, ka ir. Jā, un šeit divi piemēri, tie ir jaunākie, varbūt plašāk zināmi, žurnāli ir pagājušās nedēļas vaks, ja. Un AirDog, ja, kas ražo
tehnoloģisku lietu jau tūlīt sākas ražot. Tā kā, protams, ir konkurētspējīga zinātne, un kā mēs varētu uzstādīt, kas ir konkurētspējīga zinātne, ekonomikas viedokļa, tas ir galu galā viņi var nopelnīt naudu. Ja? Viņiem ir par to samaksāt. Algas viņiem ir darba vietas. Ja? Un tā nauda nevienmēr ir jānāk no valsts. Ja? Piemēram, Airdog produktu gadījumā jūs redzat, ka ir vesela vietas un dažādi citu finansējumu avoti šeit crowdfunding. Proti cilvēki, ja, privāti cilvēki šo naudu investē vai sasiegu sacietājus. Ja, tā kā pasaule ir ļoti atvērta. Ja? Un šīs iespējas ir ļoti, ļoti dažādas un Latvijā tiešām ir potenciāls esošais diezgan labs. Ja? Bet jautājums, protams, nu, Liepājā teiciens, Liepājs ir arī atlēvi iztērt rāpās brauc. Bet jautājums, vai nu, vienkārši šie daži no retajiem piemēriem, divi viedokli, protams, ar galēji visi kārtībā, neko tur cik nevajag darīt, mēs redzam, ka uzņēmē zinātnieki kaut ko ražo, jā, kaut kas notiek, Eiropas naudi ir un tā tālāk. Un otrs ir ļoti tāds skeptisks, jā, teiksim, par to, ka reizē kaut kas trāpās. Es nepiekrītu nevienam no otram, liekas, mēs esam kaut kur pa vidu. Potenciāls mums viennozīmīgi ir, bet, manuprāt, mēs viņu nekopjam un mēs viņu nespējam izmantot pietiekoši adekvāti. Un šeit mēs redzam vienu, manuprāt, no ļoti, ļoti svarīgām lietām. Ja mēs gribam audzēt nākotnes izaugsmes un mēs gribam audzēt ražīgumu, mums viennozīmīgi nepieciešams investīcijas, kas veicina tā saucamo research and development, jeb izpēti un attīstību, vēl pētīšanu pētības un attīstību, ka mēs skatāmies Latvijas ja? Cipars, kā jūs redzēsiet, tie bišķi vēl, ja, tie ir ļoti zemi, bet ja mēs skatāmies uz tam izmaksām, ja? Cik mums maksā, piemēram, vienas patents, ja? Tad mēs arī skatāmies diezgan labi. Ja? Šeit ir vidējās izmaksas uz vienu Eiropas patentu birojā reģistrēto patentu. Ja? Un mēs redzam, ka Latvija neizskatās no tik slikti. Tā kā, ja mēs to patentājam, mēs esam diezgan efektīvi. Tās mēs izstāsim, mēs skatāmies uz kopējiem. Nu, tas nav tā kā vistai, teicam, trāpās reizēm traucas. Tas, ka mēs kaut ko varam dabūt prātā. Diemžēl, ja mēs skatāmies uz to, cik daudz mums šo patentu ir. Ja? Mm. Šo patentu ir ļoti maz. Ja? Jā, mēs to darām diezgan efektīvi, diezgan vērti. Ja? Bet apjoma arī ir diezgan maz. Protams, es nemanēšu tādu problēmu, ka mums ir problēma ar, ko visi zina to, ka zinātnieku vedējais vecums ir ļoti augsts, jā, ka jauni zinātnieki nāk klāt ļoti vēni, daudz no viņiem izvēlās palikt ārzemēs. Tas, ka viņi palikt ārzemēs, tas ir normāli. Jā. Jautājums ir, vai mūsu izglītības sistēma ir pietiekoša un zinātnes sistēma pietiekoša atvērta. Un jau no iepriekšējās diskusijas jāmēc, tas jau visu līdzi, lai kļūtu par Latvijas universitātes profesori, jums jānovēl patriežotas eksāmenus. Jā. Nu, es esmu ekonomists, es nezinu daudz pasaules labākas ekonomists, kas zina latviešu valodu. Un es zinu vēl mazāk, visticamāk, ja kas gribētu mācīties latviešu valodu, lai pasniegtu ekonomiku. Tā kā kamēr mēs paši būsim slēgts klubs, jā. Tikmēr mēs nespēsim piedalīties šajā pasaules izpētes sacensībā pietiekoši aktīvi mācā. Kur ir šīs problēmas? Jā, vienu jau es minēju. Jā. Izskatās potenciāli, mums ir, bet mēs viņu īstenībā neizmantojam pietiekoši aktīvi. Kur varētu būt dažs no šīm problēmām? Manuprāt, viena no lietām ir tā, kā es iepriekš sāku minēju, ka iespējams pēcniecībā un attīstībā ir ļoti, ļoti mazas. Jā. Ja mēs skatāmies uz šo bildi, tas ir procentos no IKP, Latvija ir kaut kur ļoti tālajā galā. Mēs izpētē un attīstībā investējam ļoti maz, tas nozīmē, ka nākotnes produktivitāte mums kāpināt un cert ir ļoti, ļoti grūti. Šī pašreizējā situācija. Nākšais jautājums ir kāds? Mums ir ambīciju līmenis. Ambīciju līmenis mums arī ir diezgan dīvaini. Ja mēs skatāmies uz Eiropas Savienības ambīciju līmeni, 20. Gada mērķis ir izpētē un attīstībai veltīt apmēram 3% no IKP. Latvijas mērķis ir vesela pusotra procenta. Tā kā mēs ar Zaporožēs, es varu sapratums, jā, kas brauc ar 30 km stundā, mēs gribam maģēt, nu, es nezinu, Moskviču vai kur citu, jā, kas brauc 70 km stundā. Mums to līdzekļu ir ļoti maz, jā, mēs varbūt tās mums mākam diezgan efektīvi izmantot, bet to līdzekļu jāmēr ir tā kā ir. Jā, šīs naudiņas izskatās tiešām ir ļoti pamāk. Tad nākšais jautājums, kur šīs naudiņas ir pamāks? Un, diemžēl, tā bilde kļūst vēl drūmāk, ja mēs skatāmies
kas īsti investē SPT un attīstībā, un no kuriem šī nauda nāk. Jūs skatāties uz šiem pilniem, jūs redzat īstenībā divas lietas. Nauda nāk no ārzemēm un investē augstskolas. Ja? Ja mēs skatāmies savukārt uz ekonomikas struktūru, uz atdeļu, kad ekonomika šādē varētu būt lielāka, jūs skatāties uz Eiropas Savienības vidējiem, ja? Kas ir ar šo zaļo līniju iezīmē, tad Eiropas Savienībā vidēji un Igaunija izskatās struktūru ziņā ļoti līdzīgi, Eiropas Savienībā ir Latvija un Lietuva nē, un galvenie investētāji ir uzņēmumi. Līdz ar to šī sadarbības starp zinātni, ja, starp augstskolām un uzņēmējiem ir ļoti lāk. Līdz ar to šī viennozīmība ir no problēma, kas tam par iemeslu, ja mēs protams varam diskutēt. Bet kamēr uzņēmumi nebūs pietiekoši aktīvi, ja, iesaistīties šajā procesā vai kamēr, finansēšanas mehānisms nespiedīs abas puses vairāk sadarboties, kamēr nebūs lielākas uzticamības abas pusēm, ja? Tad būs diezgan grūti. Ja? Līdz ar to tas nav tikai, ka mums tas naudas ir pamaz. Ja? Mums īstenībā šajā posmā arī izkrīt būtisks efekts, būtisks elements, tie ir uzņēmēji, kas ļauj šīs zināšanas pārvērst darbvietās, pārvērst ienākumiem. Līdz ar to, sasumējot vēl vienreiz, manuprāt, bez zinātnes un zinātniekiem Latvijas ekonomikas izaugsme būs ļoti bārda, ja, un Eiropas Savienības, teiksim, turīgākajām valstīm atbilstošu dzīves līmeni sasniegt nav iespējams. Līdz ar to zinātne un zinātnieki ir ļoti svarīgi Latvijai. Ja. Ja mēs skatāmies, kāds mums ir potenciāls, mums to tiešām ir. Ir atsevišķi briljanti, jā, atsevišķi to ļoti labu veiksmu stāstu, kas mums būtu vairāk jāpopularizē, lai jaunieši varbūt mācās to, nu, kas ir jāmācās. Jā, nu, galu galā, cik varbūt ekonomisti, jā, cik varbūt juristi, cik varbūt saskaršanas speciālisti. Jā, tas ļoti jauki, jā, bet, teiksim, viņi jau var pelnīt tikai tad ir kāds, kas šis darba viens rāda. Līdz ar to, šo problēmu ir, manuprāt, ļoti daudz potenciāls ir, bet mēs to neizmantojam. Un problēma ir tāda, kā jau Inu sāka minēt, ja mēs šo potenciālu palaižam vējā, tad pēc tam būtu jāmanto, es varu, ir ļoti ļoti tā. Ja. Paldies! Bet, paldies! Nu, es runājot par jaunajiem zinātniekiem, man ir tas gods nākamajai, ievadā teicētot vārdu Latvijas jauno zinātnieku apvienības pārstāvi, Kitei Bitei, tad tūlīt būs arī slaidi. Lūdzu, Kitei. Paldies. Es arī laikam pastaigāšos, lai jums ir interesantāk nekā sakāties tikai uz ekrāniem. Tad, kad mēs sākām gatavoties šajā diskusijai, man tā doma bija ļoti ambiciozi, kaut gan iepriekšējais runātājs teica, ka mums ambīcijas pietrūkst, bet ambīcijas četras parādās. Un man gribējās jums pastāstīt par valsts plānošanas dokumentiem, kā par juridisko ietvaru, kā mēs varam palīdzēt zinātniekiem, palīdzēt augstākai izglītībai. Tad, kad es sāku pētīt šos dokumentus, es sapratu, ka mums būtu jārīko nedēļu garu nometne, un arī tad, strādājot no rīta līdz vakaram, būtu pagrūti to visu izstāstīt. Tāpēc es paņēmu tikai vienu aspektu, ņemot vērā to, ka otrajā daļā ir šī diskusija par to, nu, kā tad izglītība un zinātne. Sākot no apakšas, ja, sākot no vidusskolas. Šeit jūs redzat uz ekrāniem ir strateģiskie dokumenti, kas parasti valstī nosaka kaut kādas jomas attīstību. Tie varētu būt vēl vairāk, bet šie principā tie galvenie, uz kuriem tad mēs un bāzējamies. Es pieskaršos tikai pirmajiem trijiem attīstības plānam, valdības deklarācijai un rīcības deklarācijas rīcības plānam. Runājot par zinātni un izglītību, nacionālajā attīstības plānā tātad ir prioritāte tautsaimniecības izaugsme, kurā var lasīt par rīcības virzienu kā attīstību pētniecību, inovāciju un augstākā izglītība. Tālāk jau 22. Punktā ir ietvertas dažādas sentences, bet attiecībā uz manas izvēlēto šauro spektru tātad tas, ko mēs varam izlasīt, ka ja tiks īstenot šis nacionālās attīstības plāns, tad apskolās tātad pieaugs to absolventu skaits, kuri karjeri turpina zinātnē Latvijā. Tas nozīmē, ka mūsu valsts viena no prioritātēm ir, lai palielinātu šo zinātnieku skaitu,
lai vispār jaunais cilvēks izvēlētos zinātni par savu karjeru. Nākamais dokuments tātad ir valdības darbības plāns. Tur no 11 punktiem, kas nu, būtu jāizpilda līdz šī gada Saeimas vēlēšanām, 11 punktu vidū mēs varam lasīt kā pašu pirmais. Tātad ir zināšana ekonomika ir jāizveido, pateicoties tiem ieguldījumiem, kas var ieviest izglītībā, lai veidot nacionālo identitāti, valodu, kultūru, pastāvēšanu un attīstību. Patiesībā šis ir tikai viens no šiem, kā jau es teicu, 11 punktiem, bet neko tuvāk, kas attiektos uz zinākumu un uz izglītības attīstību, mēs deklarācijā atrast nevaram. Tā kā, nu, ņemot vērā, ka jebkura valdības šī te deklarācija balstās uz nacionālo attīstības plānu, nu, diezgan patālu, bet nojausma ir. Nu, tāpēc deklarācijā parādās sadaļa izglītības zinātne, sporta, jaunības un valodas politika, kurā mēs jau varam lasīt diezgan konkrētu sentenci par to, ka tiek veidot jauna karjeras izvēles motivācijas sistēma, kas veicinātu jauniešus pievērsties, nu tā teikt, stabilajām un nopietnajām zinātnēm, kur nepētīs saskarsmi, nepētīs jurisprudenci un arī ar skaitļiem nedarbosies, ja nu es domāju ekonomistis, ja. Skatāmies tālāk rīcības plānā, tātad šis pats 22. Punkts tiek īstenots, respektīvi kā šis 22. Punkts tiks dzīvē īstenots. Nu, tātad tiek izstrādāts informatīvas ziņojums par to, lai pievērstu cilvēkus, jaunus cilvēkus karjerai nopietnējās zinātnēs, tātad dažādas aktivitātes. Otrs un trešais rīcības virziens, tātad karjeras attīstības sistēmas koncepcijas izstrāde un priekšlikumu valsts pārbaudes darbas sistēmas pagodināšana. Tas, jāsaka, ir arī viss vairāk nekādas uzdevums un nekādas vīzijas. Šie te valsts plānošanas, augsta līmeņa valsts plānošanas dokumentus mēs izlasīt vairs nevaram. Tātad attiecībā uz to, lai pievērst jaunos cilvēks izvēlēties karjeras zinātnē vispār un šajās te eksistējās zinātnēs, ir tikai trīs pasākumi ierakstīt šajā dokumentā. Par atbildīgo ir noteikti izglītības zinātnes ministrija, daļai ekonomikas ministrija un valsts izglītības satura centrs. Nu, tad man radās secinājums izpētot šo aspektu, ka tas ir lieliski, ka politikas plānošanas dokumentos parādās šādu vīziju, kur mēs varam kaut ko izlasīt par izglītību zinātni un par zinātnieku karjeras veidošanu. Bet jautājums ir, vai ar šādiem pasākumiem mēs pievērsīsim jaunos cilvēkus, jo skolā izvēlēties vispār zinātnieku karjeru un protas šīs te nopietnās ekvitās zināšanas. Tā kā tas ir kā ievads, otrādi diskusiju zaļēt. Paldies jums. Paldies, Kitiņ! Jā, un jūs jau padodat Rīgu instrumentu nākamajam zinātājiem, un es dodu vārdu ievadu uzstādījumiem Latvijas universitātes rektoram Ārts Mauziņam. Paldies! Es varbūt savā stāstā gribētu turpināt nedaudz to domu, ko es iesāku šajos te ievadu vārdos. Pirmkārt par to, vai šobrīd Latvijā eksistē konkrēti spējīgi zinātni. No vienas puses teica, ka paskatoties uz zinātnieku, kas piedalās šī diskusija un sēž šeit, es domāju, ka jautājums atkrīt pats no sevis. No otras puses, vai mēs patiesībā tā kopumā precīzi zinām, kas notiek Latvijā un kur ir tie konkrēti spējīgi zinātni. Mums gribētu apgalvot, ka patiesībā tādas nopietnas analīzes nav. Es neesmu tādu redzējis. Mārtiņš rādīja šeit bildi ar Kalvinu kungu, visu pazīst Kalvinu, no kurienes mēs šo bildu ņēmām, mēs viņu ņēmām no masumērķiem, no žurnāla Vaka. Šeit ir vēl viens raksts, kas bija 2013. Gadā, kurā bija mēģinājums, tas bija žurnāla ir noteikti, ja es pareizi atceros, 10 citātākos Latvijas zinātnieks. Ļoti skaisti, ka žurnāls kaut ko šādu darīja, bet no Latvijas universitātes puses
ielā, ieraugot šo sarakstu, es tur ieraudzīju daudz cilvēku, par kuriem man bija pārliecība, nu, tie ir mūsu labākie zinātnieki, bet teikšu atklāt, ieraudzīju uzvārdus, kuri man tā īsti neko neasociējās. Un tad es pamēģināju paskatīties normālās datu bāzes un ar normālu datu bāzes saprotu Web of Science, kas ir visautoritatīvākā datu bāze un dažādos pētījumos, reitingos, rangu tabulās tiek izmantota. Un prasīties, tāpat, vai tas, ko es ieraudzīju žurnālā, korelē ar to, ko es varu ieraudzīt šī datu bāze. Šeit ir vienkārši viena lapa, kas ļauj ļoti vienkārši, piemēram, meklēt pēc meklēt pēc lauka adresa un ielikt Latviju, attieksēt tās datu bāzes, kas man interesē, un kā es redzu, viņas ir ļoti dažādas. Tas nav taisnība, ka tur ir runa tikai par eksaktām zinātnēm un inženierzinātnēm, tur ir par sociālām zinātnēm, ārstnēm, mēnītis un tā tālāk. Un ieraudzīt, vai šeit ieraugi korelācija vai nekaraugi. Simts autori no Latvijas, kas ir visvairāk publicējušies, es negribu iedzināties sarakstā un analizēt uzvārdus šobrīd, tas nav mans mērķis, bet korelācijas ieraudzīt ļoti aptuveni. To es gribu teikt, ka patiesībā šis žurnālistiskais pētījums bija, es atļaušos teikt, absolūti neprofesionāli izdarīts, neatbilda tiem kritērijiem, kas pašas tiek izmantoti zinātnes sasnieguma analīzē. Šeit vēl viena lapa, tad tur bija visvairāk, tie, kas ir visvairāk publicējušies, mēs varam elementāri nospiežot vienu pogu, šeit ir viens piemērs uzvārts speciāli aizkrāsot cietlēdu personas datu aizsardzību, bet jūs varētu ieraudīt visus smalkos indeksus, piemēram, tieši indeksu, ko zinot tikai tie, kas nodarbojas ar zinātnes politikas pētījumu, kā tu pētniekam ieraudīt viņu tieši indeksu, citējumību, pašcitējumību un tā tālāk. Analīze ir izdarāma ļoti vienkārši. Jautājums, vai Latvijā kāds to ir izdarījis? Avīzes ir mēģinājuši kaut ko darīt, bet gribu apkalpot, ka ir ļoti tālu no realitātes tas, ko viņi ir iegūši. Ir daži mēģinājuši, piemēram, Jānis Kristaps un Zinātņu akadēmijā ir mēģinājuši kaut ko darīt, bet lielākā daļa pat no zinātnieku sabiedrības ļoti maz zina par šiem rezultātiem, viņi nav nonākuši līdz tādai nopietnai apritei. Vēl vairāk, Web of Science ir priekš zinātnes politikas veidošanas absolūti jaudīgs instruments. Kā redzēt, šeit ir aprakstīti tikai šie te analīzes līdzekļi, kas ir šī instrumentā iegūvēti, lai saprastu, ko institūcijas dara, ko valstis dara, ko nozares dara, strateģisko lēmumu pieņemšanas instrumentu un tā tālāk. Tātad, ja mēs gribētu nopietni šo instrumentu darbināt Latvijā, es varētu iegūt ļoti precīzu un eksaktu ainu ar to, kas notiek Latvijā. Piemēram, arī tas man prasīja apmēram 5 minūtes paskatīties kopējo publikāciju skaitu pēdējos 4 gados, Igaunijā, Latvijā, Lietuvā, ja skaitu runā paši par sevi, bet toreiz es negribētu tik daudz pilskarties pie skaitiem, bet kāpēc šī situācija ir tāda? Pie tā es mēģināšu savu stāstu nobeigumā nonākt. Kāpēc es ieliku šo te bildi, varbūt daļa no jums zirma, būtu Romāņu šeit ir konsultants. Jo runājot par to, ka šis instruments Web of Science Latvijā, es mēģināju atrādīt pakaļ saprast, kādās institūcijās viņš ir pieejams. Viņš ir pieejams vienīgi Latvijas universitātē, jo mēs par viņu maksājam. Šobrīd ir lielais sākdējums no tīku projektu, kurā nav paredzēts Web of Science pasūtīt. Lai gan man liktos, ka politikas veidotājiem jaunīgāka instrumenta nav. Nu, tad iespējams, ka konsultāti tur bija pie vainas. Zinām, ka runājot par Web of Science konsultanti nepārtraukti tiek pieminēti dažādi, atveidz par akadēmisku tīku, konsultanti tiek pieminēti ļoti dažādos kontekstos. Nu, ja mēs šo problēmu neatrisināsim un neizmantosim normālus instruments, lai veidot zinātnes politiku un viņu plānot, atcīm redzot, mums Latvijā kādu brīdi vēl būs problēmas. Bet, savās ievadu vārdos es teicu, ka ir otra problēmas, pret kā mums tā zinātne ir vajadzīga. Tad, kad tie, kas mēs piedalījās akadēmijas strādiņa 80 gadu jubilejas pasākumus, tur viens no citātiem bija Franču revolūcijas laika, kur bija viens no tā laika vadītājiem, bija teicis, republikai zinātne nav vajadzīga. Tad jautājums, vai republikai Latvijai zinātne ir vajadzīga vai ne, un ja ir vajadzīga, kādēļ, vai mēs to varam nomēt. Pirmkārt, pasaulē diezgan daudz pētījumu, kāda ir reāla atdeva no zinātnes. Šeit ir viens no žurnāla Nature, viens no zinātnēvis autoritatīviem žurnāliem, kas kādu brīdi atpakaļ šo jautājumu mēģināja analizēt. Tas neatiecas īpaši uz Latviju, bet šeit ir dažādi projekti,
ļoti ilgā vēsturiskā periodā un gada atdeve no investīcijām attiecīgās mums, kā jūs redzēt, mazāk par 20% atdeve šeit nekur nav. Var, protams, strīdēties, kas viss ir zinātnes žurnāls, un, protams, viņš varētu būt ne līdz galam objektīvs un varētu skatīties tikai uz pozitīvākiem piemēram, bet tomēr, bet šādiem pētījiem atcīmēt redzot vajadzētu. Manā nozarē fizikā, kur varbūt es arī šīm lietām nedaudz uzmanīgāk sako līdz kā pārējā, piemēram, Anglijā Deloitte firmai tiek regulāri pasūtīts pētījums šeit par to, kāds ir zinātnes ieguldījums apvienotās karalistes ekonomikā. Latvijā mēs atkal tērējam diezgan daudz naudas dažādiem pētījumiem, parasti kā organizēt procesu, nevis pētījumus to, lai saprastu to, kā padarīt procesu efektīvu, un kā no viņa iegūt ekonomisku atdevi, lai no tā visi būtu kaut kāds labums. Šeit atkal ne tik daudz, lai ejot detaļās, bet tomēr kaut kādā ilustrācija fizikas ietekmē apvienotās karalistes Anglijas ekonomikā. Tātad mēs redzam, ka finanšu sektors ir 6% no kopējās ekonomiskās aktivitātes, būvniecība 6,3% fiziku saistīts dažādas aktivitātes 7,1%. Absolūtos skaitos, kāds mainījies pagātnē. Vēlreiz ne tik daudz, lai ieraudzītu šos skaitus, bet Latvijā, ja mēs kādam jautām, tad kāda ir atdeva zinātnes padomes grāmatiem? Neviens cits nav pildēt. No Eiropas komisijas ieguldījumiem, kas ir mērām daudzos miljonus, tad mums ir atdevas vai nav atdevas? Atbildēt šo jautājumu neviens nevar. Ja atdevi nav pietiekoši liela, tad ko darīt, lai viņi tomēr būtu lielāk? Es domāju, ka tas ir tas, kas ir akūti nepieciešams un ar ko ļoti spēcīgi vajadzētu sākt nodarboties. Es gribētu apgalvot, ka šie te rezultāti nepārāk spīdoši Latvijas ekonomikā, nu zināmas, ir pārvaldības modeļu sakas, zinātnes pārvaldības modeļu sakas. Divas bildīs no Latvijas universitātes informatīvās sistēmas. Man kā universitātes rektoram, kas ir atbildīgs par ļoti daudz projektu realizāciju Latvijas universitātē, es īsti neatceros, ka man būtu nopietni pārmetumi bijuši par to, ka projekta rezultātā nav iegūts tas, kas bija paredzēts. Ka pētījums nav kvalitatīvi radīts, ka rezultāti nav pietiekoši augsta līmeņa un tā tālāk. Tas, ar ko es nepārtrauktu, nodarbojos. Šeit, piemēram, ir darba laika uzskaits Latvijas no Latvijas universitātes informatīvās sistēmas. Konkrētam cilvēkam, kurš atkal ir aizkrāsots, nedodies, ka kādu dienu viņam būs nevis 8 stundas, bet 9 stundas, precīzi, kurā projektā cik stundas viņš ir strādājis, par šo mēs nekādām mēs nepārtrauktu. Viens no lielākiem pārkāpumiem profesoriem strādā 42 stundas nedēļā, nevis 40 stundas nedēļā. Es esmu strādājis ne tikai Latvijā, bet šur tur arī ir ārpus. Patiesībā nezinu nevienu savu kolēģi, kurš 5 vakarā iet mājās un teikt, arī es auklēšu mazbērgs vai, nezinu, darīšu vēl kaut ko. Akadēmiska vide tie ir cilvēki, kuri principā ar šo te dzīvo. Ir gatavs strādāt 7 dienas nedēļā, ir daudz stundas. Un to arī dara. Nu, tad rezultātā mums daudzus gadus Eiropas komisijas soli, mūsu pārvaldošās institūcijas soli, ka mēs pāriesim no procesa regulēšanas uz rezultātu, uz skaitu un vērtējumu pēc rezultātiem. Manā jau tagad 7 gadu rektora pieredzē, katru gadu es esmu dzirdējis, ka nu, nākošajam būs labāk, mēs vairāk regulēsim, skatīsimies rezultātu, mēs regulēsim procesu. Tas, ko es redzu vienā, patiesībā paliek tikai sliktāk. Šī vieta, bet es zinu, kaut kas būtu jāsa. Līdzīgi es izkopēju vienu, vienkārši iegūglēju šo rindorītu pietiekumus. Pētnieku pakalpoju medicīnas zinātnē, mēs iepērkam vadošo pētnieku dialdēt ārstēšanā. Pēc, atcerot, lētākās cenas. Tad, kad mēs aiziet pie ārsta, diez vai mēs gribēsim atrast lētāko ārstu, kas ir mūsu dialdēt vai nebūt cits, diez kādu citu lietu. Ārstes. Mēs arī pat esam runājuši, mēs zinām, ka mums bija tagad, diemžēl, nav īsti pie veselības, Agnes Anžāns unikāla personība Latvijas skolu vidē. Cik reiz man kolēģi tad laikā teica, tagad mēs izsludinām konkursu, lai iepirktu Anžānu. Tiešā vārdu tekstā. Nedod Dievs, ka kāds sodīsies darīt to, ko Anžāns dara lētā. Ko tad mēs darīsim, jo skaidrs, ka mums vajag cik Anžāns, tāpēc, ka mēs gribam rezultātu. Vai tas ir atsevišķi gadījums? Ne? Latvijas universitātes mājas lapā sludinājumu par iepirkumu, zinātnieku ekspertu iepirkumu stādā, zinātnes kā eksperti, kas patīt, vai tas pats pētnieks, tikai jūs un citām nosaukt. Atkal, pirmais, ko es iegūglēju, šādi es iegūstu.
Tātad tas, ko es gribu teikt, ka rezultātā, protams, mēs iegūstam skaidrs, par kuriem mēs visi bēdājamies, Eiropas komisijas inovāciju tabula, kurā Latvija ir šeit. Priekšpēdējā vietā, ko mēs visi zinām, vakar tika publicēti, es pareizi saprotu. Vismaz vakar es viņu atradu, bet es zinu par to, kā notiek ražošanā un uzņēmēja darbībā, kā tiek vērtēts valsts vienotām tabulām. Tiešām ražošana, tātad manufacturing, Latvija, protams, šeit nav par laimu pašā beigās ir šeit, drusku zem Eiropas komisijas vidējā, bet pie tā, ka mēs sakam, mums ekonomiskās vidējās rādītāji šobrīd ir viennostrāvēti Eiropas Savienībā, viss veicās ļoti labi, izrādās, ka tas nav uz atcīmredzot ražošanas, tiešās ražošanas pieauguma rēķini ekonomikošana sīkāk var iedzināties un labot mani, ja es būtu daudz vienkāršo izprotu, bet citos sektoros, kas nav tieši saistīti ar ražošanu, jo tātad atcīmredzot tā atbieda, ko mēs sagaidītu no zinātnes ar inovāciju, nepietiekoši nonāk pie tur, kur mēs sagaidītu, lai dot atdevi ražošanā, inovatīvā darbībā un tā tālāk. Tā kā tas, ko es aicinātu atkārtot, to pašu, ko esam darījis visu iepriekšējos 7 gadus, tad pāriesim beidzot no tā, ka lai mēs skaitītu tikai rezultātu, tikai procesu uz rezultātu novērtēšanu, jo pretējā gadījumā man tas atgādina no manas jaunības un gribu vēl vienu citātu nosacīt no Krievu klasikas atcerēties, tā bija man Pīlova luga, šie saucās pīļu medības, kur bija runa par mākslinisko pašdarbību. Un tur pašdarbība tika mērīta pēc struno paļci. Zici, struno paļci, stīgu pirksti, tad mākslinisko pašdarbībā, tur bija kaut kāds balalaika ansambles, un skaitīt stīgu pirksti, cik ir nospēlēt. Es domāju, ka brīdži, ja mēs šeit arī skaitām struno paļci, tā vietā, lai skatītos, kāds ir reālais rezultāts. Tas ir tas, ko es gribēju šeit teikt. Paldies! Paldies! Labi, liels paldies Mārcim par šo tādu emocionālu uzstādījumu. Nu, pirms mēs pārējām pie noslēdētu galvenās šīs dienas daļas ekspertu diskusijas, varbūt dažos vārdos gribu padalīties ar izjūtām, ko mani izsauca iepriekšējā runātāju vārdi. Protams, rezonē tas, kas ir tuvāk, un tava zinātnieks to varat redzēt tikai no vienas perspektīvas. Gribu atgādināt, ka mums par laimi ir ļoti daudzpusīgs panelis, un ja šeit bija pieteikums gan no ekonomikas puses, gan no pašu zinātnieku puses, gan no jauniem zinātnieku, mums arī skolu un studentu pārstāvi. Droši vien tas vadmotīvs, kas mums jau ir izskanējis, un noteikti es arī izskanējis arī diskusija, ir uzņēmība. Uzņēmība, gan tāda, kādu mēs to saprotam uzņēmēju darbībā, gan tāda, ko mēs meklējam tajos topošajos jaunajos zinātniekos, tas ir tas, ko mēs arī ļoti gribam redzēt izglītības sistēmā. Nu, un, protams, mēs nevarējām nesaskatīties un nesasmētīties ar profesoru Andru Ambaini, tad, kad šie te stīgi pirksti tika pieminēti, jo tā plaisa arī, ko Mārtiņš iezīmēs, tā ekonomisku domāšanu, ja, kāds tas iznākums varētu būt, un to akadēmiskās vidas augstskolu vidas domāšana vēl joprojām ir ļoti, ļoti liela. Par ko tad mēs īsti sasmēdījāmies? Tad, kad tā Eiropas nauda atnāk līdz Latvijai, šeit tiek ieprogrammēta un sadalīta. Tas, ar ko mēs 3 gadus nodarbojamies, kopīgi Andra vadītajā projektā, kas arī ar savu pētnieku grupu piedalījos, mēs ražojam gala produktu, tas galvenais uzstādījums bija PLE, pilna laika ekvivalents. Mēs ražojam PLE. Patiešo no Eiropas Savienības iedotajā naudā, tajā, ko mums spīdē, nu ko tad jūs rekur naudu ir, ejiet un paņemiet, ja? Lai viņu paņem, tev ir jāstāv uz tādas citējumības un publikāciju pakāpienu bāzes, uz tāda pakalniņa, kurā tu, kā zinātnieks, arī visu laiku to pēc būtības savu darbu investē. Kad tur man ir jāatskaitās, primārais ir, nu, kur tas iznākums, kur tas ir aizgājis, ja? Kādā rangu žurnālas, kad tas novilta strīpa, kad tas rezultāts tika iegūts. Un būtu ļoti sveitīgi, ja mēs diskusijas laikā tiešām atrastu, kādā veidā mēs varam satuvināt šīs te puses, un varbūt tas vēl viens atslēga vārds, ko es gribētu aicināt pārdomāt visiem diskusijas dalībniekiem, arī tā ilgtermiņa
domāšana tā, kas prasa ne tikai uzņēmību, bet tāda arī drosmi domāt ilgākā termiņā. Ļoti bieži, kad pacēš šo jautājumu, un tu viss ir skaidrs, nu, naudas nav un nebūs, bet, nu, rekord, ja zinātnieki tādi gudreli izdomā produktu, ko ekonomisti tad izdomās kā pārdot, lūdzu, uz priekšu, ja? Varbūt ir kādi pozitīvi piemēri, bet diez vai tādi īstermiņa redzējums ir svarīgi, tad man jūs iekšķinī pateikami redzēt, ka, nu, ilgtermiņa izaugsmē mums ir jādomā, kas ir tas iegums, un es ticu, ka viena no atbildēm ir noteikti tas cilvēka kapitāls un tā uzņēmības vide, kura jaunieši var izaugt un izpausties tajos talentos, kurus mēs vēl nezinām, kurus mēs nevaram viņam iemācīt, mēs varam tikai dot viņam ievirzi. Nu, lūk, ilgāk nekavēršu, tā kā liels paldies visiem runātājiem, kas palīdzējuši mums varbūt norientēties, un tad šobrīd izslūdīt pārtraukumu, kafijas pauze, un tad mēs pēc tam sanāksim kopā, ja tas paši diskusiju. Paldies!